Tad mani sauc Kitija Kurševska. Šajā mācību, iepriekšējā mācību gadā es ar savu komandu reģistrēju SMU V-Lift, kas ir sporta ekipējuma novietne. Un mēs tieši specializējamies to, ka mūsu novietne palīdz vairāk tātad efektīvi izmantot telpu, tādēļ iegūstot vairāk šo dzīvojamo platību. Mm-hmm. Okay. Un kā jūs vispār nonācāt pie tās idejas? Tad, kad mēs vispār bijām nokomplektējuši komandu, es domāju, ka mēs gribam kaut ko taisīt šādu. Mana klasebiedre universitātes pie manis, viņai bija lieliska ideja par sporta ekipējuma novietni, tāpēc, ka viņa pati bija saskārusies dzīvojot mazā dzīvokli, tie Rīgas centrā šo problēmu, ka viņai ir velosipēds, viņai ir sniega dēles, bet viņai nav kur to visu nolikt, un tas viss aizņem daudz vietu, maisās pa kājām, kur jāmeklē virsinājumi, taču tādu meklējot, piemēram, internetā viņa nerada atbilstoši visām savām prasībām. Tad mēs arī izdomājām, ka radīsim savu uzņēmumu, mēģināsim un tā tapu vīlu. Mm-hmm. Un kā jūs nonācāt līdz tam, ka tas ir tieši skolēnu mācību uzņēmumu programmas ietvaros? Tātad 10. klasē tas bija obligāts uzņēmējdarbības kursa saturs mums, ka mums bija aiziet šī programma, ko mēs darījām. Mums bija citas komandas, cits uzņēmums, un tad jau mēs iepazināmies ar šo programmu, sapratām, kā tā strādā. Un tad 11. klasē mēs nolēmām, ka mēs gribam sev izmēģināt vēlreiz savus spēkus, redzēt, cik tālu mēs varam tikt ar citu komandu, citu uzņēmumu ideju. Jā. Mm-hmm. Cik tālu jūs esat tikuši? Cik tālu jūs tikāt? Tātad šogad Latvijā mēs ieguvām pirmo vietu jauno uzņēmēju dienās un iespēju pārstāvēt Latviju Eiropas mērogā esmu parākā konkursā Francijā Lillē, kurā es pārvedu uz Latviju līderu balvu. Kā ir tīri praktiski? Ir jāmācās, ir droši vien daudz dažādu mājas uzdevumu, tad ir vēl gan jau arī kāda hobija un ballītes, un tad vēl ir uzņēmējdarbība un uzņēmums tāda nopietna lieta. Kā ir to visu apvienot? Tas atkarīgs no cilvēka, no paša gribas spēka, darba spējām. Manā gadījumā tas uzņēmums biju es jau saugusi kopā, un man tas tā kā gāja līdzās. Nebija nekāda problēma. Bet ko tas praktiski nozīmē? Nu, cik stundas dienā vai cik stundas nedēļā tam ir jāvelta laiks? Kā jūs organizējāt darbu? Jums bija sapulces, jums droši vien ofisa nebija, bet kā tas viss praktiski notiek? Tā kā mēs visi bijām klasesbiedrenes, mēs tikāmies katru dienu skolā, tie bija starpbrīži. Tas bija pēc skolas, tikšanās kādās kafejnīcās, apspriežot, domājot, ko uzlabot, jo mums negāja viegli īpaši, mums gāja diezgan tā pa zemi, pa apakšu. Un tad mēs visu laiku domājām pēc šīm neveiksmēm, ko mums pār mainīt, ko mums attīstīt, ko mums uzlabot. Jā. Tas bija viss brīvais laiks. Vai uzņēmē darbību netraucē mācībām? Nē, noteikti nē. Es pabeidzu skolu ar 8,7, nu šo semestru tā kā nē. Tas tikai palīdz. Un kādi nākotnes plāni? Vai tad šis uzņēmums turpinās dzīvot un produkts arī? Es ļoti ceru, ka jā. Tā vajadzētu. Es mums būtu jau darbs tik daudz ir ieguldīts, bet kāpēc tev visu vienkārši tā pamest? Tad būs jau īsts uzņēmums? Visticamāk, ka jā. Kas gan cits atliek.